Man bija kāzas, un man visa komanda atnāca uz kāzām, un viņš nākošā rītā 11. Uztaisīja treniņu vai 12. Oje! Kad mēs spēlējām ar to Juventud ādažu zālē, un atbildes spēle bija Barcelonas zālē, jā, olimpiskajā. Olimpiskajā, jā, kur nu, tad bija tāds ļoti liels pārmaiņas no ādažiem uz Barcelonu, jā, tas bija tāds, jā. Neko, neko, nu vakarā paņēma šito šaha dēlīti, ielika mašīnā, brauc pa taksi, jā, nu, sapelnīja kaut kādu kapēku, nu, rīt gājas treniņiem. Esiet sveicināti kārtējā VEF podcasta epizodē, Rudolfs Kugrants. Edgars Barbaks. Nē, pagaidu otrā. Mēs rādām viens uz otru, okay. Bet jūs sapratāt. Un šodien mēs esam ciemos pie bijušā VEF basketbolsta, ne atjaunotā VEF, bet vecā VEF, Aigars Zeidaks. Sveiks, Aigar. Labdien. Labdien visiem. Nu, kā tu atceries, salīdzināsim basīt, mēs esam vairāk runājuši ar spēlētājiem, kas ir spēlējuši nu, vairāk 2000. Gados basketbolu. Tu esi spēlējis sanāk, gan 80. Gan 90. Gan arī 2000. Tu vēl esi uzspēlējis. Ko tu skaties tāds pirmais? Nu, kāds bija basketbols tad, kāds ir tagad? Kas ir tās galvenās izmaiņas, kas tev liekas tagad pastoties basketbolu? Nu, kā, nu, jūs jau redziet, jūs paskatieties vecos video, Nu, sākot ar formām un vilnas zeķītēm, kas toreiz bija kājās, ja? Nu, un ar īsiem šortiņiem. Nu, tā arī tas mainās. Arī sporta, nu, arī tajā fiziskajā, es domāju, ka tas tik pat daudz mainījies kā formās un tā tālāk. Bet tu nebija tās tā kā spēlētājs nu, pāri laikam? Tā kā Jā. Tā jaunā vēsma tajā laikā, kas ienes. Man liekas, tas tavs spēles stils, kāds viņš bija. Nu, viņš vienmēr bija tā avangardā, teiksim, un priekšā. Priekš tiem laikiem. Varbūt, paldies. Tas labi, ka jūs tā domājat. Es nezinu, kā tas izskatījās toreiz no malas, bet, nu, nu laikam, varbūt, ja jūs sakiet, tā bija. Nu, labi, te par to spēles stilu. Nu, tu, piemēram, kaut vai jau tas vairāk tomēr 90. Gados, tu diezgan atlētiski spēlēji, bija diezgan daudz slam dunki spēlējis, tāpat tās bija arī tāda, kur ar abām rokām atvelcais pakausi. Tāds pirmais jautājums, tagad jaunie basketbols trenējās var iet YouTube, skatīties, kā spēlē tur, kā spēlē tur Amerikā, Spānijā, visur. Kur tajos laikos kaut vai tādam spēles stilam, tādiem slam dunkiem, kur varēja iedvesmu smelties tam visam? Vai tas tev vienkārši tā dabīgi, šitā ir jādara, vai kaut kur tomēr? Tā jau arī ir, ka nekur jau tu smelties nevarēji. Nu, tu kaut ko redzēji. Pat es, nu, televīzorā varbūt kaut kādās ziņās jau tu sāk skatīties, ja, kaut ko. Bet, nu, tā pa lielam, jā, nu, nevarēja. Tā YouTube nevarēja. Nevarēja. Bet, nu, kāds tad bija? Kā tu iedomājies, kad rekurši tad caurgājā jāatvelk un jādanko? Tas tiešām tā dabīgi nāca vai? Nu, es domāju, ka tas dabīgi nāca, jā. Tas nebija tā, ka tu tur noskatījies nebija, nē. Bet, cik gados tu pirmo reizi ielikt no augšas atceries? Tas bija tāds notikums tev kā basketbolistam. O? Varētu tagad šitā te darīt? Pirmo reizi, man liekas, kad es atceros, ka tas bija tomēr, es vēl tehnikumā mācījos. Ja? Tad mēs kopā ar Ainār Bagātski, ja? Slaven mūsu latviešu treneri. Un basketbolists arī. Basketbolists bijušo. Jā, tad mēs toreiz īstenībā bastojām stundas un gājām, nu, nevis kaut kur, bet gājām uz sporta zāli. Viņš vairāk metiens, es esmu cilājis svarus, ja? Nu, kā kurš, bet nu, laiku pavadījām sportzālē no stundā. Nu, tā. Nu, rezultāts arī redzam, zelta roka un labākais slamdunk meistars. Mēs man skolā nekad neticētu skolotāju, kad nobastoj stundas, nekā jau, kad es stūru pīpēju, nē. Bet tas atlētismas, nu jā, kur bija kaut kā tiešām tu tā kā saprat, ka tas ir tas, kā ir jāspēlē tavs spēles, nu, kad ir jāiet nevis kā Aināram jāmet metienu, šo tā ļoti apzināti gājis to tādu atlētisko fizisko basketbolu vai arī kaut kas tāds dabas dots tajā visā bija. Vai tajos laikos tā vienkārši bija jāspēlē labu basketbolu? Nu, tajos laikos jau nebija tā, ka tu apzināti gāji, neviens tev priekšā neko neteica. Mm-hmm. Nu, treners tev nu, nebija toreiz ne video, ja, kas tev bija jāskatās pirms spēlēm, nekā nebija. Ja, toreiz atnāca uz maču, nu, tu un tu ejiet spēlējiet. Ja, nu, viss. Nekāda... Tāda pretinieku skautošana tajos laikos nekādā līmenī nebija, vienkārši zinājāt, ka tajā komandā tas spēlē. Nu, pēc iepriekšējās spēles tehniskā protokola varbūt tu varēji apskatīties, kurš ir vairāk samets. Ja? Nu, tas arī viss, jā. Jā, armijas laikā, jā, nu tā bija.
Moses kā domā ar tādām metodēm, kā tagad, tās būtu liels priekšrocības. Nu, ja tu varētu pirms tam, rekur komandu, varētu pastudēt video. Nu, tu jau nevar salīdzināt. Toreiz visi bija vienādā situācijā. Nu. Es pat neatceros, kuros laikos pirmās video kasetes sāk nākt, bet tas jau bija tad, kad man liekas, tas jau bija brocēna laikos. Laikam, Jā, diez vai pirms tam. Bet tad jautājums šis ar tāds, ko es gribu pajautāt par jau to, kāda tajos laikos izskatījās pirmsezona, kā likt trenēties basketbolistiem, nu varbūt tās jau 90. Gadi, ja mēs tagad tieši nesen taisījām video kopā ar VF fiziskās sagatavotības treneru Oskaru, nu kurš stāstīja smalki, kā tagad ir attīstīts, kurā brīdī tur dabūt fiziskā pīķi, lai visu sezonu noturās kaut labā līmenī, kāda ir pirmsezona, ko liek darīt. Kāda izskatījās pirmsezona tajos laikos? Kāds bija tur fiziskās nomets, kāds bija treniņa nomets? Vai tur dalīja, jūs darat to, tev vajag to, vai visiem lika vienā maisā mest? Jā, tā pirmsezona tajos laikos gatavošanās. Un tad jau laikam es gribēju teikt, ka tā pirmsezona jau sākās, viņa jau sākās no kaut kādiem sportskolas laikiem pilnīgi savādāk. Jo, nu, padomju laikos, taču vispār bija savu, tev jātrenējās bija, nu, 2 mēneši vasarā. Nu, ko es tagad domāju, kad sportskolā es jau vēl ar treneru Brigmanu, kad kādreiz runāju, nu, 2 mēneši nav iespējams tev šobrīd finansiāli savākt neko, nu, lai puikas varētu trenēt. Tagad ir 2 reizes pa 2 nedēļām. Nu, jā, visā mums laikos bija 2 reizes pa mēnesi. Un tur, mēram, 2 nedēļas mājās bija. Jā, nu vasarā mājās vispār nebija. Nu, nu jā, un, bet kāda, piemēram, tās metodas bija? Nu, tagad pat jaunats līgā visu skatās, lai tur, pēc tam tas tur nepārslodzējās, tas nesatraumējās. Toreiz, vismaz es kaut kā skalusies kaut kāds intervijas ar hokejistiem, ka tas bija tas laiks, kur vienalga, kāda tev ir fiziskās sagatavotība, kāds tu esi, tur visus mauca vienā katlā. Jā, tur visu... Dinamo slavenās. Jā, kā bija basketbola arī bija? Nu, mums jau Dinamo bija kopā Kandavā. Kandavā, jā. Jā, nu tur jau bija, nu... Kas bija spēcīgāk, hokejs vai basketbols? Nebija sacensības? Nē, sacensības nebija. Mēs futeni par etam uzspēlējām, bet tā, sacensības nebija. Bet nu jā, nu, tāpatās fiziskie treneri mainījās, katram bija savas metodes. Nu, atnāca viens, otrs, trešais, nu, tu nezināji, kas tev tajā vasarā sagaida. Ja? Bet nu, tā, ka lai tur izdalītu, un protams, ka izdalīja centra spēlētājs no maziem spēlētājiem kaut kādā brīdī tev tās atšķirības bija, un normatīva arī, protams, ka visiem savādāk, bet, nu, nē, neteikšu, ka tur bija kaut kā tā. Bet, ja tu paskaties tagad uz jauno paaudzi nosacīt, kas ir, tev liekas, nu, redzēt jūs tur mūsu slodzes un tos mūsu normatīvus, ko mēs esam savā laikā pildījuši, tad jums būtu bišķi savādāk, jeb tomēr tieši otrādāk. Tagad, nu, tāds... Tas slam dunks, nu, nav nekas tik šausmīgi ekskluzīvs, kā tad, kad tu liki no augšas un viss skatījās atvērt muti, vau, ko viņš dara. Un tagad es domāju, ka ļoti daudz lec augstāk un skrien ātrāk, bet es nedomāju, ka tas ir no kādām treniņa metodām. Nu, kādreiz mums arī bija tā, ka, ja tu saplēsi krustenisko saiti, tad tu zini, ka tev basketbola karjera ir beigusies. Nu, un šodien arī tā nav. Nu, šodien tu esi atpakaļ pēc pusgada vai pēc gada, bet tu esi atpakaļ. Nu, daži tikai, piemēram, Dāvis Bērtāns pēc 2 krustenēm pirmo reizi tiek NBA. Nu, jā, jā, nu arī tā. Tā kā viss ir gājis uz priekšu jau tādiem soļiem, ka to, nu, paskatīties atpakaļ un salīdzināt, man liekas, ka nav iespējami. Bet, piemēram, bija tavos laikos, bija tev kaut kādi, nu jā, tādi līdzgaitnieki, labi basketbolisti, kuriem diezgan, nu, ātri aprāvās karjeras kaut kādā traumdēļ, kurus tagad būtu izārstējums, jā? Jā. Jā, nu tas tā laikam tā... Kāda bija medicīna? Tad, nu, ko tagad viss ir komandēja ārsti? Sporta dispensers pie Dēles teātra. Tas arī bija. Aizējus turien. Nē, bet nu komandēja kaut kāda tāda lieta, nu, kā masieris vai kāds ārsts, vai kā tas izskatījās? Kas brauca ASH komandēja vai 90. Gada sākuma? Kas brauca? Kas bija tajā stafā, kas brauca uz spēli? Nu, spēlētāji, treneris, bija vēl kāds līdzi, kas rūpējās par... Nu, ļoti maz. Nu, kāds viens cilvēks? Es domāju, 2 treneri un spēlētāji. Nu, tur vairāk nevien, nē. Formas bija pašiem jāmazgā. Jo, nu, pa to jau nevien, to tu nedomā.
Nebija kaut kāds, kas izmazgā. Kur vēl, kad bija jau tev uzliek uz pleciem pēc tam, kad noja malā, vai ne? Nē, bija jau dakteri, jau parādījās. Jā, nu, parādījās dakteri kādi, jā, bet, nu, lai atsevišķi masīras dakteri, nu, tā mēs nebijām. Jā. Nu, kā tad atjaunojāties spēlēm? Nu, kā, nu, pašas tīra atbildība, nezinu, tur pēc spēles, gluži tā kā, nezinu, amatieros iztaipjās un viss, jā? Vai, nu, kā tas notika? Tā kā jūs pasēdēt vakarā? Nu, vakarā pasēdījā. Atjaunojies, cik tu, nu kā pats mācēji, tur jau nebija, nu nebija nevienam nekādas instrukcijas netika dotas, neviens tev nenāca ar, jā, vajadzētu izdarīt tā, vajadzētu tagad aiziet pēc spēles, kā tagad stiepjās un viskā, nu nē. Jūs pat nestiepāties pēc spēles, beidzās spēle, ģērbtuvs un prom? Ģērbtuvs un mājās, ātrāk dušā. Jā, es šitā nevaru, jā, it's ok, es nezinu, tad jūs esat zvēri, es uzskatu tagā. Nu, man liekas. Varbūt, ja tu kā saki, esi no dzimšanas tā arī pieredzis un darījis, tad tas organisms arī to savādāk nu, pielāgojās tam. Te mums ir piemērs, ka var tā. Nu jā, bet varbūt, ka tas ir saistīts arī ar visām, sāksim ar ēšanu un beidzot ar nu jā, nu ar ēšanu droši vien un ar svaigo gaisu. Nu, es izaugu Ventspils pludmalē, ja, nu, piemēram, un ēdu omas galertus, ja, un man varbūt arī tie meniski un krustaniskās kaut kā neplīsa. Nu. Zildsgaļā tā tad ir jā, noslēpums. Ja, ja tagad ēdi, nezinu, aizaudz uz hamburgeriem, nu tad viss ir savādāk. Bet, nu, bet, piemēram, sezonas laikā arī jūs nu, skatījāties kaut kādu ēdienu kārtu, noteikti ir sezona, tur tās spēles, jā, tas pirms spēles to, jo nu, arī tagad nu, kaut vai ēda, ko, kas nāca prātā katras ēda. Nu, no sākuma, ka, protams, ka ēda visā, nu, tajā, ka es biju ASK laikā, tur vispār nekas tāds nebija. Tas droši vien, ka SVH laikā jau parādījās, jā, kad bija dakteris un kad bija komandā masieris un kad bija tie, jā, tad tev tur lika ēdienu karti, kas tev ir spēļu dienā vajadzīgs, kas tev ir pēc spēles vajadzīgs paēst, jā. Tad tomēr tajās laikos jau vienāca šis. Nu, jā, 90. Gados jau bija. Ja, jo tagad es atceros, ka mēs pagājuši, kad bija VFM tas Final Six, mēs tur dzīvojām ar viņiem taisījām video viesnīcā, un tad arī bija tā kā pirms spēles, pat nedomājies kaut ko, kas tev tur var aizķepināt vēderu vai kaut kas tā. Kas tev bija karjeras laikā, spārināsim, pēc tam pārināsim arī par to 100 punktu spēli un vispār, jo treneri, kas ir tie treneri, kas tev ir palikuši dzīvē tādi, nu, tavi tā dzīves tādi mīļākais, nezinu, treners vai pie kur vislabāk patika spēlēt, kurš vislabāk tev mācēja izmantot. Nē, nu, man jau tikai viens treners ir, Armans Krauliņš. Armans Krauliņš arī ir tās treners, jā. Tas arī ir. Ko par viņu, kā pa, gan kā par cilvēku, gan kā par treneru, tādos pārsteigumos, kāds atmiņas, kāds viņš bija? Jo man šķiet ir viens Armans Krauliņš, ko mēs zinām, nu tagad paskatoties, krietni mierīgāks un tāds, un tad otrs, kur viņš pats ir teicis, nu varbūt es biju pārāk tur agresīvs un tāds nespēlētāja treners. Jo, ja tikai tu redzi viņu intervijās, viņš vienmēr tāds, nu, nu tā kā, ka viņš runā ar presi, kaut kur runājas agrāk, tad, nu, tad neizskatās, ka tas ir tas agresīvais tips, nu tā kā tā. Bet kāds kā Lembergs, bija? Nu, kurš jā. Intervijās vienmēr mierīgs. Kāds bija Armans tā kā, jā, tās atmiņas? Nu, ko, viņš varēja būt visāds, bet kopumā atmiņas, es varu pateikt tikai vienā tādā epizodē, ja es vēl šogad saņemu no viņa kartiņu pašrocīgi rakstītu ģimenei apsveikumu Ziemassvētkos, nu tad tas viss izsaka, ja, ka mēs vēl šobrīd sazvanamies. Es viņam zvanu, viņš man uzrakst kartiņu. Cits paudzes. Jā, cits paudzes mēs esam, bet, nu, jā, bet nu, tas, es domāju, ka tas, no, tas viss izsaka, ja, kādas ir attiecības palikušas un kādas viss. Bet kāds viņš bija arī tādā ziņā, nu tagad par treneriem runā, tas tur ir šausmīgs tāds, nu kā var pasaka, zubrs, kurš tur ir taktiskajām lietām. Kas bija tās Krauliņa stiprās? Jo pats viņš nav bijis basketbols, nu tā īsti nav spēlējis basketbolu augstā līmenī. Kas bija tās viņa īpašības, kāpēc viņš bija nu, un ir Latvijā tik leģendārs basketbola treners? Es domāju, ka es ar viņu satikos jau tad, kad viņš jau bija leģendārs. Nu jā, jā, jo viņš jau bija, varbūt viņš pats nebija spēlējis basketbolu, bet viņš bija ļoti augstā līmenī jau trenējis basketbola komandas PSRS laikos. Jā, viss. Tā kā es jau satikos, ka viņš jau bija. Tā kā, nu. Nu, zināms vārds, bet nu, kas tev liekas, kas bija tās viņa stiprās puses, kāpēc viņš
izkaroja savu to vietu un ir nu, izcilākais iespējams Latvijas treneris. Nu, es domāju arī, ka viņš ir ļoti labs psihologs. Mm-hmm. Un, nu, es domāju, ka nevienam trenerim jau nav tā, ka viņš var trenēt visus spēlētājus. Bet viņš ļoti labi mācēja atrast tos spēlētājus, ar kuriem viņam bija kopēja valoda un kas viņu mācēja sadzirdēt un mācēja darīt to, ko viņš grib. Nu, tas arī ir tas trenera, tas lielākais, tas man liekas, nu, pluss vai kāds dotības, ja, ka tu māki sev mm-hmm. to komandu savākt tādu, ka tev visi labi spēlē tā, kā tu gribi. Ar rokas plēci, kā sāk. Jā, jā. Bet tāpat laikā ir nu, reizes, kur arī tagad ik pa brīdim ir zaudējums, piemēram, nu, tad, lai komandai neliktos, ka tā vajadzētu spēlēt, tad nākamajā dienā, piemēram, tur ir 3 stundu treniņš vai kaut kas tamlīdzīgs uzreiz uzlikts. Krauliņam bija kaut kādas šādas te metodas, ko tu atceries varbūt, nu, kur pēc kāda zaudējuma jūs dabūjat iekšās kārtas. Nebija daudz zaudējumu. Jā, nebija daudz zaudējumu. Bet tieši tad tie daži varēja būt tie liktenīgie. Nē, pa mačiem es neatceros. Vienu gan es atceros, kad man bija kāzas un man visu komandu atnāca uz kāzām un viņš nākošajā rītā 11. Uztaisīja treniņu vai 12. Oja! Bet nu labi, viegli krosiņi. Bet tik un tā. Tik un tā. 3 dienu kāzas nevarēja Latgaļu svinēt. Saka, treneri, ko tā? Nē, vajag. Visiem bija grūti. Nu tāds viņš bija. Bet kāds tad taktiski izskatījās basketbols? Nu tagad ir arī, mēs runājam par fizisko, ir nu, krien savādāk tā trenēšana, tagad ir šausmīgi daudz taktikas un vispārējais. Kāds tad izskatījās tas, nu, no iekšienes tas basketbols? Tik nezinu, kāds bija daudz kombinācijas vai bija krieti mazāk, kā tu redzi basketbolā, piemēram, šobrīd tajos laikos bija vienkāršāks basketbols vai bija tieši sarežģītāks varbūt kaut kādā ziņā? Nē, nu, protams, ka viņš ir daudz vienkāršāks. Bija daudz vienkāršāks. Un, nu jā, nu es jau tagad neesmu iekšā tajā basketbolā, es nezinu. Bet, nu kaut ko jau tu redzi. Kāds tagad ir, jā, es redzu, jā, bet nu, arī īpaši daudz nesakoju pēdējā laikā, bet nu, es domāju, ka nu, toreiz bija nu, daudz vienkāršāks. Nu. Mēs jau pieminējām par to atjaunošanos, un Latvijā ir slavena tā tusētāja paudze, kas bija nu, jau tur ap 2009. Gadu un tas. Kāda bija jūsu paudze? Nu, jūs tiešām gājāt ārpus spēles, visi, nezinu, broči gājāt, atpūsties kaut kur uz kādu nakts lokālu kopā. Kā tā dzīve notika tajā laikā, kad jūs bijāt, nu, piemēram, jā, brocēni? Tusēja arī tad basketbols, pirms lielās tusētāja paudz. Domāju, tajos gados arī bija mazāks tās iespējas tusēt vēl. nu jā, nevarēja izvēlēt. Bet to, ja tu esi tomēr pilsēts labākais basketbolis. Sēdēt reku mājās, ja? Tusēt nevis iet uz nakts lokāli. Ja? Nu labi. Tie nebija daudz. bet nu, bija tā uz ballēšanās mājās vai kādreiz sanāca, nezinu. Nu, protams, ka ir bijis kaut kur viss kaut kas, ja? Nu, jā, nu kā tad bez tā, nu... Jā, notiek. Bročiem, piemēram, ja skatāmies nu, tajās laikos, nu, diezgan dominējāt Latvijas čempi, un tad ir tās spēles, un kā noskaņoties tām dažām spēlēm, kur nu, pretī nāk nu, skaidrs, ka pretinieks, kur nu, uzvarēsiet visticamāk. Kā bija vat, noskaņoties tām spēlēm, kad nē, nu, šī ir spēle, tas ir mans darbs, es nevaru tur pa ilgi aizsēdēties pie kāda no komandas biedriem? Nu... Grūts jautājums, jā. Es nevaru atbildēt tās, bet galvenais, tas var pateikt tā kā tā, ka mums bija komanda, es bročos bija forša komanda mums ar to, ka mēs mācējām savākties un arī tur droši vien, kad tam arī Armandam paldies, ka viņš mācēja tā salikt visu, kad nu, 2 mēnešus, kamēr mēs gatavojāmies sezonai, te pašā Kandavā yeah. vai nu, mums ir bijis ja, nometnes vienalga. Nu, tad bija tiešām, ka visi izdarīja nu, ļoti lielu darbu. Nu, tā kā tev tajā sezonas laikā arī nebija jāuztraucās, vai tu tur pasēdi viņš ilgāk vai neilgāk. Kad viss bija ieliks, jā? Tev viss pietika. ok, tad tas nomets, es negribētu būt tajā nometnē, ja 2 mēnešos var ielikt visā sezonā. Bet tad nometnē tikai darbs? Jā, nometnē tikai darbs. Cik treniņu dienā tajos laikos bija? 4 treniņu dienā un tikai darbs. Un tad bija tā? Nu kā, nu 4, nu rītros, 2 treniņu un vakarā vēl spēles vai jā? Bija tā, ka tad, kad lika galvas spilvenu, bija jau aizmiguši nometnē pirms galva pieskrās spilvenam? Nu, visādi ir bijis, jā, nu, atkarībā no tām fiziskajiem treneriem, kā es saku, un atkarībā no, jā, no tās nometnes, un ko tā nometne tev,
ko viņi tev paredzēja tajā laikā, tajā nedēļā, piemēram. Mm-hmm. Vai tev bija tā tīri fiziskā, vai tev bija arī taktiskā, vai tev bija vairāk tehnikas, un tas jau kaut kā šķirojās. Mm-hmm. Tad vēl par to basketbolu 90. Gados Latvijā gatavoties šai sarunai, es paskatījos dažādas visādas video arhīvas, un tad, kad Brocēns spēlē gan Eiropas sacensībās, gan visur, nu, sporta pils bija pilna. Sporta pils bija pārbāsts, cilvēki stāvēja arī rindā pēc biļetēm, un kā tad bija tagad mūsdienās tur sociālos tīklos spēlētāji ir slaveni, tur ir slaveni, plus arī gan skatītāji var skatīties NBA, tur Latvijas līgas ļoti izvēlēties. Kā tad bija tajos laikos, kad spēlēja Brocēnos, jūs bijat dominējoši komandu, varēja just kaut kādu to atpazīstamību, kad cilvēki interesējas par jums, kad uz, nezinu, zielas nāca klāt, labi, tad fočēties nevarēja prasīja autogrāfus. Kāds bija tas, nezinu, tas vārds hypes, kādu latvisku to ažiotāžu tajos laikos pa basīti no ārpasaules, no, jā, kā to tu atceries? Jo tagad uz Latvijas līgu skatītājs nav baigi viegli dabūt. Ja tu tur skaties no tiem laikiem, tur viss tās zāles, cik nu viņas liels bija, diezgan pārbāstas bija. Jā, es ar šito esmu pārsteigts arī, ka tiešām cilvēki neiet vairāk. Un tajā pašā Ventspilī arī es zinu, kad ir tukša tā halle, ja, kad jau kuro gadu nav. Nu, es pat nezinu, ar ko tas ir izskaidrojums, jo tas līmenis jau nav mainījies. Vai tas ir mainījies, kad ir vietējo spēlētāji ir pa maz palikuši Latvijā tieši, mm-hmm. ja, kad tev nu, nav interesi varbūt tik lieli tiem vietējiem. Grūti izskaidrot, bet nu, toreiz bija, jā, nu, toreiz bijām, nu, tomēr mēs spēlējām, nu, cik mums bija viens, divi ārzemnieki komandā, jā, pārējie visi bija tomēr savējie. Vietējie, savējie. Un tad jau no tā viena Daugavas sportnēm to var aizpildīt tikai no tiem 12. Radiniekiem un draugiem. Tad jau tieši interesantāk likās to ārzemnieku aiziet paskatīties. Tas, wow, jā, tur, reku, jā, tur ir ārzemnieks. Ārzemnieks. Ja tagad tas ir tā pārgājis, ka nu, dodiet man vietējos, vietējo nav. Jā, izmēr tas ir mainījies. Jā, jā, jo tagad tieši sāka, ka, ai, nu ko tie ārzemnieki, viņi nāk un iet, mēs gribam, lai tā savējai spēlē. Ne, nu, man tas, protams, viens izskaidrojums ir, ka tajos laikos tie cilvēkam patika basketbols, nu viņi nevarēja ieslēgt vienu no 15 kanāliem, kas piedāvā skatīties NBA. Angļu, nu, tā, nu tas noteikti ir izmainījis, ka tagad skatītājiem ir liela izvēle, nu tā kā, ko skatīties. Yeah. Bet kur bija labākie fani Latvijā tajos laikos? Nu, kur bija, nezinu, jums kā Brocēniem, kur bija visgrūtāk spēlēt? Tā kā pret, tā bija tā pat Ventspils, kas tā bija piektā vidusskola, vai kas viņam tā bija? Kur, sestā vidusskola, kur tur sēdēja uz visu. Kur bija visgrūtāk spēlēt? Vai jums nekur nebija Latvijā? Tādi Latvijā nebija grūtāk spēlēt. Nekā jums tas nedara. Visgrūtāk atceros no savas pieredzes. Visgrūtāk man bija, ka mēs spēlējām ar to Juventud ādažu zālē, un atbildes spēle bija Barcelonas zālē, jā, olimpiskajā. Olimpiskajā, jā, kur nu, tad bija tāds ļoti liels pārmaiņas no ādažiem uz Barcelonu, jā, tas bija tāds, jā. Tas bija iespaidīgi. Jā, bet laukumā taču nebija sajūta, nu, ka tie ir tā kā tur super pārcilvēki. Tomēr jūs ar viņiem... Mēs normāli nospēlējām, bet tajā Barcelonas zālē, kad tu iegāji un ka tu nevar saprast, cik tālu tas grozs atrodas un kur tā līnija ir, jā, nu, tad ir mums lietas savādāk. Ticamāt, uz laukumu ir savādāk. Nu, turklāt, tad tā zāle bija laikam diezgan svaiga, jo viņam laiks bija celt uz 92. Gadu. Un starp citu Hoventu vēl joprojām tajā pašā zālē arī spēlē. Nu, cik es esmu pasties, nu, tā ka baigi atjaunota viņa nav. Nu, tur kā. Bet jā, šobrīd man ir grūti. Kas, Hoventu ir spēlējis ādažos, jā? Un pēc tev, kādi bija tie pirmie braucieni? Kuro gadā jūs pirmo reizi tev sanāca spēlēt kaut kādās Eiropas mačos pret kaut kādām Eiropas komandām? Nu, 90. Vai ne? Nu, Brocēnos, jā, kad Brocēni parādījās, tas bija kurš 93. Jā. Jā, dienas otrajā vēl bija VF sanāk, man liekas. Jā, tad arī bija visi sākās kausu spēles, kausu mači, jā. Atceries kaut kādu to pirmo, nu, kaut kādu to pirmo braucienu no ārpus Latvijas robežām? Vai nu kādu vienu no pirmajām, kāds bija tās sajūtas braukt uz to pašu Spāniju vai kādās Francijā esat spēlējuši? Nu, tā atšķirība, nezinu, redzēt arī kādu atšķirību, tā kā, nu, varbūt ne tikai basketbola ziņā, bet, wow, kāda tā valsts tajā brīdī ir par to, kā Latvija, kas ir tikko neatkarību dabūjusi, tie kaut kādi šoki, kultūra šoki bija? Nu, tā varbūt,
Nu, zin, kā ir. Tā, jā, ziniet, ir jau tā, kad, kad tu aizbrauc, tu jau neko daudz neredzi. Ja? Tu redzi lidost, autobusu, viesnīca, ja? Tu, tu kaus spēli tu nospēlē un tu esi nākošā dienā jau mājās. Ja? Nu, tur tā, nevar teikt, ka tu tur ekskursijās staigāji un ko tev varbūt ir tikai tā, ka tev... ir patīkami, ka tev ved ar labu autobusu, jā. Nu tās atšķirības bija, jā. Nevis Ikarus. Nevis Ikarus, jā, bet tev jau ir labs autobuss, jā, tev ir televizors autobusā. Viesnīcā noteikti. Viesnīcā televizors, jā, nu savādāk. Būtu interesanti šo pašu jautājumu pajautāt kaut kādai, varbūt tu esi ar kādu runājis, nezinu, kādai tai pašai Hoventot komandai, kurai atkal, man liekas, tas otrādais kultūras šoks, ka bija. Jā, viņi atbrauc uz šeien, viņiem tāds pats, jā. Nu tikai Ārš zāli, jā. Ārš zāli. Ikarus, kur ir televizors. Bet man šķiet, ka tajā laikā jau tie Eiropas kausi bija daudz mazāk komandām. Respektīvi, mēs tur kā labākā latviešu komanda uzreiz tikām pret tiešām tādiem nu, grandiem. Grandiem Eiropas. Jā, nav tā kā tagad, kad nosacīti taču daudz, daudz vairāk komandas var piedalīties Eirokausos un vienalga spēlēt. Tas, nu, mums ir četri līmeņi Eiropas kausi tagad. Nu tā. Nu jā. Kura spēle tev varbūt no Eiropas kausiem tajos laikos ir palikusi spilgtāk atmiņā? Nezinu, kā varbūt tās mājās vai izbraukumā vienalga kāda uzvara vai sāpīgs zaudējums, kas ir palicis tāds atmiņā? Nu, uzvara sāpīgs zaudējums varbūt nē, bet man Turcijā reku pāršķēla pirkstu ar kapēku, nu tad ir interesanti. Jā. Tā, kāpēc, kā ar kapēku? Nu, viņi meta kapēkām, nu. A, Turcijas fani mētā? Jā, diešot, bet ejot, nu, tas jā, puslaikā ejot uz ģērbtu, ja, kad tur visi skrien uz to tuneli, tagad tad man jātrāpīja pa pirkstu. Uzasināta vēl iespējams. Uzasināta, visu pušu, jā. Bet kā tajos laikos, jau tagad tomēr labi tā Turcija, Grieķija arī ir nu, traki tie fani, bet nu, tur bišķi tāda drošība kaut kāda. Ja, tur toreiz bija pilnīgs vājprāts, ja tie skatītāji varēja visu, ko grib uzmest laukumā un... Tādas lietas. Nē, nu pirmais jau, ka tu ieji zālē un ka tev viss tribīnes stāv, pīpē un puš dūmas virsū, un tas jau ir tāds... Ja to pat Latvijā nevarē. Šoks, jā, to pat Latvijā nevarē. Spēlēt, bet tas tur starp citu nav mainījies, laikam. Nu, tāds, mēs... nu, es domāju, ka tagad jau ir mainījies, droši vien. Es neesmu bijis, protams, ļoti ilgi, bet... Nu, nu mēs nu, intervējām tā... vēl Jāni Blūmu, man liekas, kurš pirms kaut, nu, cik 4-5 gadiem, kad spēlēja Grieķijā, viņš teica, ka nē, vēl jau projām Eiropas mačos laikam teica, netrīkst. Grieķijā mums bija, jā, Salonika arī regulāri pretī, un viņiem, jā, nu, tur bija, ka tu ie zālē, viss jau tu jūti, ka tev ir, nu, tur neviens neslēpjās. Nu, Grieķijā es domāju, ka tagad arī vēl visi pīpēja. Man liekas, viņiem tajos Eiropa līgā neļauj, bet, nu, man liekas, vietējā čempija tur, kam man tur paši tur. Bet bročos ģertu vai pīpēja kāds? Nē. Bet aizdēt. Ārpus ģērbtuves. Ārpusē. Armands Krauliņš jau, liekas, pats ar tās dienā, kā es liekas svaigātājs. Nu, viņam patīk. Kuplo uzņemot. Jau tas zemeņu Malboro, man liekas, patīk. Tas ir tu ieminējies par leģionāriem. Kuri, kā nu, ar tiem tu biji kopā? Kā toreiz bija komunikācija? Kā atbrauc amerikāns? Ar kuriem tu esi spēlējis brocēnos kopā? Ar Ferguson to pašu, vai ne, ir spēlēts? Nē. A, nē, ar Ferguson tu nespēlēji, jā. Viņš bija bišķi sanāka vēlāk. Ja mums leģionā ar Brocēnos bija Rauno Peka un ar... Olgars Gadāšovs. A, jā, mums, tu mums jau... nebija. Tas, tie bija parādījās vēlāk bišķi pareizi. Tad tu Latvijā, Ventspilī tev bija leģionāri. Ventspilī jau bija. Kas bija Ventspils tie, ar ko tev sanāca spēlēt? Vai tu ne? Neatbildēšu tī. Bet no, kā toreiz viņiem bija, labi, nu, labi neatceramies vārds, bet nu, tādam amerikānim atbraukt uz Latvijas mazpilsētu, kā jums, piemēram, bija ar angļu valodu, kā Krauliņam bija ar angļu valodu, kā bija spēlētājiem ar... Nu, grūti, protams. Grūti, jā. Kā ar viņiem notiek komunikācija? Basketbola valoda. Tā arī bija. Nu, jā, nu tā. Tieši tāpēc arī bija mazāk kombinācija, vairāk individuālās spēles. Jā, aizskrien tur un mums labi. Bet, nu, piemēram, uz tādiem, kā teica, kādreiz komanda aiziet pie kāda, pasēdēt kaut kur, nu, viņi tika aicināti arī pasēdēt kopā ar komandu vai nē? Nē. Es tādu, nu, nē, bija, man bija, jā, kas man brauca līdzi no Ventspils, atceros viņu... Vedu uz Rīgu ekskursijā, ja, padzīvot uz brīvdienu. Jā.
Nu, nu tā, tā, tāda komunikācija jau bija kaut kāda, jā, bet... bet tad es ceļšu mašīnu arī notika tāds, oh, tu notika tāds, jā, nu, tā. Nu, nu, labi, kaut ko jau mācēja pastāstīt. Nu. Latviešu valodu viņa dezvē iemācījās, jā. Nē, nē. Labi, nu, tad pieslēdzamies tad jau vēl par LBL runājot. 100 punktu spēle. Starp citu, tagad mēs ierakstam šo interviju februārī. Tas šķiet notika tieši arī februārī. 4. Februārī laikam bija 100 punktu spēli. Mēs esam dzirdējuši viedokli no Gundarvētas, kaut ko viņš stāstīja. Tad jau pareizi. Nu, bet gribas dzirdēt no pirma vota. Kā tu atceries to? Kā tas notika? Jo saprotu, ka neilgi pirms tam tu iemet kaut kāds 70 ar kaut ko punkts. Yeah. Tad pēc tam bija Valds Valters, ja? Pārspēja. Yeah. Un tad jūs uz to spēli gājāt tiešām ar domu, ka šodien vai tas kaut kā spēles laikā no... Ne, to mēs pirms tam ģērtojās sarunājām, ka mēs uzzinājām, ka viņš ir iemets, man liekas, tā bija. Tas tiešām tika sarunāts ģērtojās? Es tā, nu, mēs runājām, ka jā, jā, nu, mēs runājām, ka jāiet ir uz rekordu, bet, nu, ne, tas man bija domāts arī. Nu, tas domāju, kurš pirmais iemetīs, tas arī, tas arī lai skrien. Un tev gadījās pirmajam iemetīs. Iemest, un viņš dabūja skriet. Nu jā, es pastījos tagad 54 metieni izmesti, lai iemestu šos 100 punktus bija. Kā vispār ir spēlē izmest 54 metienus? Nu, redz, toreiz bija viegli. Ne, bet tas jau bet, kaut kādā mērā liecina arī tomēr par to čempionāta nu, līmeni, ja tu vari ģērt. Tie bija play-offi, vai ne? Tie sanāk tā pirmā kaut play-off, jā. Un, sapsīti, vai treners Armands Krauliņš zināja? Kad ir... Man liekas, ka viņš nezināja, ka mēs esam sarunājuši, bet tad jau kaut kā laikam jau spēles laikā viņš jau saprata. Jā. Kad tas lodē. Jautājums, Valmieras komanda arī saprata, vai ne? Gan jau. Arī vēlu, jā. Pavēlsa. Pie 80. Nē, no sākuma sita pretojā. Kurā brīdī tev pašam, nu, tā kā savrot, tā kā, nu, jā, davai, es pirmais iemet, man dod piezvēlu. Kurā brīdī tev pašam bija tāds, ka nē, es biju tas, kad ieslēdās, es rīktīgi gribu šo rekordu. Vai, ne, vai nebija tāds, kad uz to iet? Nē, man liekas, tās nebija, nē. Nu, un sajūta? Tad tu vienkārši jūti, jā, kad nu iet, nu. Un tā, kad jau... Kad jau tev gaida, ka tu atskries un tad tev iedod bumbu, lai tu meti, jā, nu tad jau, nu, savādāk, jā. Saprot, kad jāskrien ir. Bet tur tā sarunāšana ģērbtuvēs, tāda jums noteikti nesarunājāt uzreiz pa 100 punktiem. Tā pirmā sarunāšana gan jau, ka bija, lai pārspētu Valdi, kam bija 81, jā? Nu, jā. Un tad, kad dabūja 82, tad sapratāt, ka nav ko apstāties, jā? Tas jau bija ļoti ātri, īstenībā, ja tu redzēji 34 minūtēs. Jā, 34 minūtēs, jā. Nu, tad, un tad jau arī, kad nobļāvās 100, tad Armands patiet visu nāc malā. Un tad arī... bet vai tas... Toreiz spēlēja 48, starp citu. Jā, pareizi, jā, Latvijā spēlēja... Tur varēja būt ļoti vēl vairāk daudz, bet nu... Jo komandai kopā bija 134 punkti, man liekas. 177. Ah, nē, 177, jā, 134 laikam bija tajā, kuri iemet, man liekas, to pirms tam. Jā, 177 punkti. Kā jūtās nes Valmieras aizsardzību? Nu, tā kā, tu atceries kāds spēlētāji no Valmieras? Es kā ar kādu runāju no Valmieras puses kādreiz par šo spēlu. Es ļoti labi atceros, bet bet atceros. Labāk nē, jā. Labi, vienkārši vien liekas. Bet, nu, pēc tam bija, ok, ja spēlē, nē, nu, pēc spēles bija tāds prieks, kad, jo, nu, labi, Wilts Chamberlains NBA, bet ja tā pastās pasaulē, nu, jebkurā līgā, nu, nav daudz 100 punktu spēles. 100 punkti ir arī Āfrikā 100 punktu. Tas ir kreipā teiciens, jā, kaut kāds. Āfrikā labs basketbols. Nē, bet bija kaut kāds tāds, nu, kaut kāds gandarījums pacelājums, kad, nu, tas iegāja tagad vēstures grāmatā ar šo. Nu, toreiz to nesapratu. Toreiz ir tā, nu, bija, nu, labi. Jā, bet tagad pēc karjeras kaut kādā brīdī ir, nu, ne jau, varbūt tagad jau daudz nu, laika. Nu, tagad jau kā atgādi, nu, tad jā, bet, nu, nu, tad domā, jā, nu, laikam jau cilvēki atcerās. Jā, atcerēs, jā. Jo es tas vien gatavēties ar šajai intervijai. Internetā var atrast rakstus. 15 gadu jubilēja kopš 100 gadu, 100 punktu spēles. 20 gadu jubilēja kopš 120, tā kā ik pēc 5 gadiem ir šis raksts par 100 punktu spēli, tā kā. Nu, ja godīgi neticu, ka var labot šo te... Jā, tu tic, ka Latvijas līgā varētu, nu, es nezinu, kam tur Porziņģim ir jā, bet nē, nav jau 48, labi, bet tu izdarīji 34 minūtēs. Tu domā, ka kāds to varētu labot vēl? Vai tā? Nu, ja Porziņģis tagad izdomāt, kam Dallas nepatīk, gan jau, ka viņš jau... Tikko uzstādīja Latvijas Igaunijas līgas rekordu. 41. 41 punkts. Ar 11 trīnīšiem. Nu. Tu atceries, cik tev bija trīnīši tajā spēlē?
Maz. Maz, vai ne? Tas vairāk bija? Trīs, divi. Trīs. Nu, rekur, te 41 ar 11 trīnīšiem. Tur līdz tu drošāk iet uz apakšu, nu, pa divā. Jo tā pretstāt arī bija laba, vai ne? Tajā spēlē tur bija, man liekas, kā 10 garām aizmas metēja no pie šķedriem. Labi, tad vēl viena lieta. Latvijas izlase. Tad tu esi spēlējis būtībā pirmajā Latvijas izlasē atjaunotajā. Nu, kādas sajūtas bija tās? Bija kaut kāda cita sajūta, kā spēlēt klubā kaut kāds ekstra patsnams? Jo tur ar par to ir daudz dzirdēt stāsti, kā tika tur dabūts gan formas, gan kā viss notika. Kaut kāds varbūt tev tāds no iekšēnes, no spēlētāja. Kā tu atceries to laiku, kad vispār būs izlase noformēšanās un viss tas un spēlēšana? Zem valsts karoga. Nu, jā, nu bija, protams, ka savādāk. Kad tu iedomājies, ka tā ir Latvija, jā, nu, un, nu, ko es varu pateikt, jā, nu, ļoti interesanti bija aizbraukt uz Eiropas čempionātu, kas notika Vācijā, Kalsruvē, nu, pavisam savādāks iespējas, jā, ka tev nes karogas spēlē tās himnas, toreiz jau nespēlēja tā kā tagad pirms katrām spēlēm, jā. Jā. Toreiz nu, tu spēlēja tikai, tad, kad bija Eiropas čempionāts. Tā kā. Bet tādā, kā, nu, tā kā tas bija kaut kāds tāds nereāls sajūta, jo, nu, visticamāk, kā tev bija spēlējot, nezinu, tur 86. 87. Gadā, piemēram, tu ticēji, ka tu kādreiz pārstāvēsi Latvijas izlases basketbolā? Nu, kaut kāds, nezinu, vēl 4-5 gadus pirms tas viss notika. Jā, bet saprotu, ka toreiz mēs tā nedomājām tajā. Toreiz, kad tu sāki spēlēt 87., nu, 85., 6. Gadā ASK varbūt, jā, kad tu gāji, nu, 86., 7. Tad jau bija mērķis tikt PSRS izlasē, varbūt, jā. Vai pat ātrāk tu gribēji, jau es atceros, ka tu gribēji tikt PSRS junioru izlasē, jā, kur Vētra spēlēja ar Jānu Laksraku apdivu, kas jums bija. Jā, jā. Jā, nu, bet, nu, tad jā, nu, parādījās Latvija, nu, tad jau, jā, tad tu saprati, ka Latvijas izlasē, nu, jā, nu, tad tev jātiek, tad tev jātiek. Būtu jokai netiek, jā. Kāds bija tas sastāvs izlases, ka, atceries, kas brauc uz 93. Gada čempionātu? Nu, tu biji sastāvā, tad kādi vēl spēlētāji bija, ko to? Kas tev rekuģi nolas. Nē, nav tik viegli atras, tā kā. Bet tur tas jau bija brocēni kodols, vai ne, nu, būtībā? Jā. Tas pats Gundars Vētra, jā? Nē, viņš jau nebija pareizi, jā. Viņš pareizi. Es atvainojos, jā. Nevar atrast tos Eiro basketa 93. Gada roster. Viņš bija iepriekšējā gada Olimpijā. Iepriekš, bet nezem Latvijas. Jā. Nu, ot, labi, tā sajūta, kā jūs basketbols par to ir daudz runājuši, par ko tu saki par to izvēli, nu, tā kā tīrnā no sportiskā viedokļa, nerunājot, nezinu, tur par patriotis vai ko. Kā tu skatējies uz tādu? Vienkārši kā ģērbtuvē tas tika uztverts, teiksim, tas tika pārrunāts tā lieta? Kad viņi brauca dēļ. Nu, es būt nevaru tā, būt neatceros konkrēti, ja, kā tas tika aprunāts. Es domāju, ka tā lielāka ažiotāža bija šeit Rīgā. Ja, kad viņi pavadam Latvijas izlase, ja jums ir tur Latvijas formas tērpi un tā šeit bija tā ažiotāža. Tad, kad tu ierodies tajā čempionātā, jā, tev bija tāds savādāks pacēlums, jā, protams. Bet toreiz, man liekas, pat es neatceros līdzjūtēji, man liekas, daudz nebija tur. Nu, šobrīd jau latvieši varēja baigi braukt tad uz Vāciju. Nē, bet es domāju, kāda bija tā attieksme jums basketbolistiem, kā skatījās uz Gundara un Igora lēmumu par 92. Gadu braukt un spēlēt. Kāda tur, nu, nezinu, nu, basketbola sabiedrībā, jo, nu, tā kā par to arī, tāpatās kā par tavu 100 punktu spēli vēl joprojām kaut kādos basketbola raidījumos atcerās, vai kā viņi toreiz aizbrauca un spēlēja tajā NVS, tas saucās, ja tā izlasa. Kā basketbols to skatījās, vai tas bija tā kā atbalstoši, nu, lai viņi piepildu savu savu par olimpiādi, vai kā to skatījās? Nu, personīgi ļoti pozitīvi skatījos. Man vispār nebija nekāda iedoma, ka viņam vajadzētu braukt uz Latvijas izlases, nu, jo, nu, lai viņš sasniegt savu mērķi, spēlēt NBA, nu, ticēt, nu, nebija toreiz 93. Gadā no Kalsroja uz NBA, tu nevarēji aizbūt. Nevarēji, tev vajadzēja kaut kur, jā. Jā, tā kā es domāju, ka viņa lēmums bija vienkārši viennozīmīgi pareizs un tikai atbalstāms. Nu, man nekad nav bijusi tāda doma, kad varētu neatbalstīt viņu. Spēlējot bročos, spēlējot izlasē,
bija daudz piedāvājumu kaut kur pašam aizbraukt uz ārzemēm uzspēlēt? Tajos laikos jau laikam tā baigi. Tajos laikos nebija tā. Bet arī pēc, piemēram, bet tiešām nebija kaut kāds mēģinājums, nu, nezinu, veiksmīga spēle. Jūs tāpat tās braucāt, labi, tur nevarēja arī tā skautot, bet jūs braucāt spēlēt uz, pret Franču, Grieķu, Spāņu klubiem. Un arī pēc tādām spēlēm nekād tur neparādījās kaut kādu, jo, nu, kā aģenti skaidrs, kad nebija laikam, cik es saprotu. Nu, jā, tieši tā. Bet, jā, kaut kāda interese nekāda nekad nebija. Es pēc kaut kādiem gadiem uzzināju, ka interese bija bijusi, bet, nu, tas ir pagājis un to nav vērts, zin kā, tur... šķetināt, bet tāpēc, nu, bet jā, bet tā, kad tu zināji, kad tur spēlēja par tādām naudām, un tu spēlēja par tādām, nu, tā jau bija, protams. Mm-hmm. Un īstenībā mēs spēlējām vienā līmenī, jā, nebija tā, ka mēs tur kritām ārā no tās, no tiem kausiem, jā, tur kaut kāds nu, ir, jūs esat arī liels grandus, jā. Jā, mēs esam gan uzvarējuši, gan arī, nu, protams, zaudējuši, jā, bet, nu. Bet tu par naudām sāk runāt, ko nozīmē tajā laikā būt vadošajā Latvijas komandā? Nu, tas tā, ka vispār nauda nav problēma, es spēlēju pie čempioniem, jeb galīgi tā nebija, ka tomēr bija jāskaita ieņēmumu izdevumu. Jau, ka bija. Nu, bija jau jāskaita ieņēmumu izdevumu, un beigās jau SVK vispār beidzās, kad... Nauda beidzās. Nauda beidzās, jā. Un tā kā... Tā mums nebija, nekad nebūtu jāskait. Bet vispār laikam bija, hokejisti jā. Bija tā kā, nu, visvairāk saņēma Rīgā tajā laikā, ne? Neprasīju. Bet kā, piemēram, jo mēs, man liekas, te prasījām Jānim Laksam, viņš tur tā izvaidīja. Tā maksāšana, jūs bijāt tā kā oficiāli notika maksāšana tādos 90. Gados basketbolā, vai notika tāpat kā viss, cik ir lasīts, notika 90. Gados Latvijā? Nu, pilnīgi oficiāli saņēma algu. Pilnīgi oficiāli? Jā. Okay, pie tā arī paliekam. Jā. Okay, bet nu, nebija, ja tu spēlēji brocēnos, tev nebija jādomā, ko vēl tur pa sestdienām, svētdienām darīt. Nu, taču jūs bijāt profesionāli basketbols pa 100%. Jā. Bet citas komandas līgā gan tā laikam nevarētu teikt. Nu, tur, piemēram, tepat Valmiera, pret kur iemet 100 punktu, arī bija 100% profesionāla komanda tajā laikam. Bot nezinu. Ne, jā, nu, bet tā alga atšķirība jau laikam tomēr, nu, viņai vajadzētu būt diezgan iespaidīgais starp Valmieru un Bročiem tajā laikā. Nu jā. Es varbūt jā, es tā pieļauju, ka droši vien, ka jā, jo tas, nu, Brocēni bija tomēr, jā, nu nāca viņi jau tas SVH Brocēni, jā, viņi jau nāca ar tādu bombu, kad jā, spēlēsim kausos un būs tagad Latvijā komanda, jā, nu tas jau. Super komanda. Jā. Starp citu, tu esi kaut ko dzirdējis, ka tajos laikos, ka jūs bijāt, varbūt tas bija mazliet vēlāk, bet ir tāds skatīts tāds video, kad kādreiz gribēja taisīt priekš Eiropas kausiem Latvijas superkomandu, kas būtu saukšies, man liekas, Rīgas ērgļi, kur apvienotu Ventspilu un Brocēnu. Nē, nu tāds plāns kaut kur ir bijis, vai tā, ka tu spēlēji, tu kaut ko kādreiz dzirdēji par tādu plānu un ideju, kad kaut kas tāds kaut kur pavīd. Nu, es neatceros, vai tas bija, kad es spēlēju, bet tās domas un tās runas ir bijušas ļoti sen. Jā. Jā, nu viņas ir bijušas, jā, kad nu, mums vajadzētu vienu tādu klubu, bet nu, kā viņas nav, tā nav tā klubu. Tādi, tā. Nu, tur toreiz zin to, jā. Tur bija ideja laikam, kad jūs Latvijas čempionātā spēlēt, nu, kā Ventspils un Brocēni. Tās idejas bija ļoti daudz visādas. Tad viena būs Rīgā komanda, tad viena būs, jā, Ventspils piedalīsies, tur visādas, jā, tās runas es esmu dzirdējis, bet... Nu, līdz darīšanai tur līdz tā. Līdz darīšanai, kā jūs ziniet, nu, nekas nav noticis. Mums Eirolīgas klubs vēl. Eirolīgas klubs mums nav un nav, tik un tā. Tomēr kādreiz Latvijai būs Eirolīgas klubs. Nezvai. Es ceru, ka būs. Bet kā tas varētu notikt? Nu tā, es vienreiz redzēju. Mums arēna ir, mums priekšnostacija, un es domāju, ka ir, nu, spēlētāji ir. Nu, tur tie vietējie jādabū un atpakaļ. Nu, jā, lai atrod naudu, lai vietējos spēlētājs var dabūt visu zem vienu karogu, es domāju, ka, nu. Nu, laikam jau nauda arī ir vienīgais jautājums šajā. Jā. Atrodiet naudu, jā. Tad vēl tad labi atceramies tos vēl mazliet Latvijas LBL 90. Gadu laiks. Izcilākā finālsērija. 1-3 iedzinējos pret bonusu, beigās uzvara.
Kā tu atceries šo fināla sēriju? Jo tas bija tāds, nu, re, kur runājām, kuros brīžos Krauliņš būtu varējis mazliet uzkliegt un sadot. Nu, tad šī laikam bija tā fināla sērija, kur jūs bijāt nu, tādā bezdebeņa maļā, malā. Kāds bija tad tās sajūtas pie tā 1-3, kad ir sērija, kur nu, ir jāuzvar un jāatspēlējas? Kā tu atceries to sēriju pret bonus? Nē, nu es atceros, mums jau tas bija pēdējais gads laikam arī SVK. Jā, man liekas, kad sanāk, jā, pēc tam. Nu kā, mums no janvāra mēneša nemaksāja algas, mums bija absolūti viena alga, mēs negribējām spēlēt. Mm-hmm. Un tad mums, tad, kad bija 1-3, tad bija komandas sapulce tāda liela. Un komandas vadība tā kā apsolīja, ka ja vinnēsiet, tad samaksāsim. Un solījums? Turēts? Protams, ka nē. Vienīgais, kas mums tur tiesājās, es atceros vēl Eko, tad viņš laikam iztiesāja, kad viņiem bija palicis kaut kāds pussadēdes ikarus, kaut kas tam līdzīgs. Ok. Noteikti vairāk izmaksāja iztiesāšanās. Bet kaut kāds tajā brīdī, ok, nemaksā, bet ja jūs esat aizspēlējušies līdz tam, ir sezonas beigas, tā padās kaut kāds pie tā 1-3 labi apsolīja, ka maksās, bet kaut kāds tāds arī nu, sportiskais neieslēdzās, ka nē, nu, labi, pofik nemaksā, bet nu, esam šajā situācijā, nu, ir jāparāda, ka to vēl mēs... Tad arī bija tā iepriekšējā vakarā, kad pateica, ka tā kā, nu, tā kā samaksās, tad mēs domājam, ko darīt, tad mēs visu kopā aizbraucām uz kopsapuldes komandas un pateicām, nu, labi, tad... Tad spēlējam, jā? Davēt arī spēlējam. Bet tur jau tie pirmie zaudējumi pa lielam arī bija, tāpēc, ka tur tā morālā stāja komandā jā, bija nekāda, jā, tajā brīdī. Un tad izdomāju, ka spēlējām, tad jau visi atceros, mēs nācām uz sportnēm, uz spēli, visi jau bija sataisīti cepurītas bonus čempions, jau krekli, visi jau bija, ko jūs te taisiet pagaidīt? Mēs tad tūlīt parādīsim, jā. Bet pašiem arī bija pārliecība, ka var tās trīs tagad spēle. Ieslēgsim uz 100%. Ja mēs ieslēgsimies, tad varams vinnēt, jā, nu. Un ieslēdzāt. Bet kad labi tie ir tie fināli, bet piesim tajā brīdī, vai tajos jūs jau ar kaut kādu to situāciju visu apzinājieties, un tā kā pateic, ka nu, ja vinnēsiet, tad samaksās, cik paši tajā brīdī, skaidrs, ka beigās nesmaksāja, bet tajā brīdī, cik jūs paši ticējāt tam, ka nu, samaksās. Kā... Nu kā mēs taču jauni puikas bijām toreiz, mums teica, ka samaksās. Nu, kad... Tad ir tādi visu vārds. jā, ticam. Nu. Bet arī kaut kādu, nu, labi, nav tajā laikā piedāvājuma. Ko darīt, ko domāt, nu, no janvāra nemaksā, bet, nu, kaut kur nav tādas iespējas, nu, kā tagad visticamāk, ja tu spēlēt, nezinu, kaut kur un tev nemaksā no janvāra, tu kaut kur ar kaut kādu juridisku tiec projām un brauc spēlēt, nezinu, kaut vai uz Lietuvas otro līgu, tā, bet tā, ko tajā brīdī vispār domāju par dzīves izvēlēm? Man nemaksā Latvijas stiprākajā klubā. Citur īsti iespēja, tur nezinu, nav aizbraukt. Kāds bija domas, ko vispār darīt tālāk, vai piemēram pēc tā gada? Vai arī tikai basketbols un tad nedomāju? Tad nedomāju, tad vienkārši, nu kā gāju uz treniņiem visu laiku, jo, protams, ka tev kaut kādi solījumi tika doti. Nu, vakarā, ko tu atnāc mājās, tu saproti, ka, nu, nu, nebija jau tā alga tāda, ka tu varēji arī dzīvot pusgadu. Jā, nu sakrās. Jo visiem bija jauns ģimenes un visi gribēja būt iekārtot kaut kādu dzīvokli labāk vai kaut ko izdarīt. Un nu, ko, neko, nu vakarā paņēma šito šaha dēlīti, ielika mašīnā, brauc pa taksi, jā, nu, sapelnīja kaut kādu kapēku, nu, reiķi gājas treniņā kaut. Bet tad reāli sanāca, ja braukāt pa taksi, jā? Nu jā. Un jā, nekā. Bet jūs mums mašīna bija, ko braukāt? Nu, paldies Dievam. Bet tu varbūt zini, tā kā visi kaut ko tā, nu, tajā laikā, tur no komandas neprasīšu, kurš ko darīja, bet lielākai daļai bija kaut kas, ko vakarā, kas ir jādara vēl un mēģināt kaut kāds. Nu, to es tā nezinu, nemāku pateikt, jā, bet, nu, principā, nu, tāda man arī bijusi ir situācija, man personīgi, ka tajā, nu, bija. Un tas sanāk ir brīdis, kad jūs gan jau esat spēlējuši tajā pašā Barcelonas olimpiskajā stadionā pirms tam. Esat, ir iemesti 100 punkti, bet vakarā jābrauc ar tāks. Nu jā. Jā, es tagad šito. Ir vēl kāds palicis karjerā tev parādā basketbolā? Ja tā ir vienīgā nesamaksātā alga? Nē, tā ir vienīgā laikam, jā. Tad jāsaka, vēl tu esi labi vēl jā, ticis labi, cauri. Jā, vēl labi, ticis cauri. Par šo starp citu ir bet tāds. Bet tie bija gadi tādi, saprot, tādi, nu. Bet es likās normāli. Nu, 95. gads, un tieši, ka tev bērniem ir tur 3-5, ka tev dzīvoklis ir tagad, zin, jāiekārto, nu.
Nu, tā bija tāds, jā, tā nav tieši bija vajadzīga visvairāk. Es sākās par šos domājus, kā kādreiz bija, nu, tā, kad tu brauci taksī, kad kāds iekāp taksī un tā, pagaidi, es re, kur vakar biju uz finālsērijas spēli. Kāds... Nu, nē, tad jau nebrauc vairāk, nē, nu, tad finālsēriju. Tad nebrauc. Bet... nu, labi, bet, nu, labi, regulāri, nu, vienalga, tad, kad brauc kāds kādreiz iekāp un skaties, tā kā tas Raigars Zaidrīgs, kas man ved, vai tā nu, nebrauc. Nē, tā neatceros. Bet tagad ejot pa ielu, nu skaidrs, tad tevi kaimiņi zina, ka viņiem dzīvo leģenda kaimiņos, bet tā, Rimī, tu ieeji, tu jūti, ka, vau, regu, tas ir zeiču tur cilvēku. Nu, citreiz vēl redzi, ka kāds atskatās, bet nu jau retāk un retāk paliek gadi iet, nu. nu, bet tu, man liekas, ka tur jau vispār, es domāju, ka arī tiem labi ir kaut kādi daži sīkie, kas pēc VF bērni, kas ir ļoti forši, kas pēc VF spēlēm gaida tos VF basketbolu. Es domāju, ka pat tiem, kas tagad spēlē LBL, nav tā, ka nu, tik trāk. Nu, jo es sāku, nu, kas tiem mazajiem ir, viņiem ir LeBron James. Nu, ko jā, tieši tā. Es sāku, tas stāst, nu, kad Ati, kad es sēdēju basketbola spēlē, kur man aiz muguras mazajiem un spēlē Arts Ati, un viņi tā kā, no kuras valsts ir 8? Ko viņš ir latviec? Viņš ir Ati, nevis 8. Tā kā viņi tādu iet uz vēl spēlēm paši. Bet jā, viens leģionāru gaids tev ir bijuši, vai ne? Tu esi spēlējis Austrijā. Nu, pašās bijā pēdējā gadā. Kurā gads tas ir pirms vai pēc Līvāles? Tā kā? Pirms. Pirms Līvāles, liekas. Jā, 2000. 2000. Gads, man liekas. Jā, nu, Austrija neasociējās. Pirmais, jā. Neasociējās ar tādu... milzīgu lielu basketbola nāciju. Kalnu slēpošanu vairāk. Kalnu slēpošanu, kamaniņās, kur medaļu dabūja, man liekas. Kā notika tā tikšana uz Austriju toreiz? Kā tad tev? Jo arī skaidrs, ka tas vairs nav karjeras sākums. Kā notika tikšana uz Austriju? Kas tevi uzrunāja? Un kā tur, jo... Toreiz man arī man no bagīs palīdzēja toreiz. Laikam viņa aģents kaut kā piezvanīja, viņam bija aģents jau. Un, bet man bija ļoti slikts gads, jo es biju... Ā, es sāku baronāt, taču, protams. Jā, tu Lainers un, barons arī bija. Jā, Laineri, jā, Laineri, protams. Un kaut kā sasniem ar plaušu karsonu. Uh-huh. Nu, bija traki un bija tā kā slimnīcā un bija tā kā tagad ar Covid laikam. Ok, tikai, jā. Es no slimnīcas pat aizbraucu to Austriju, un tad es to sezonu tā arī neatguvos. Tas jau bija jaunais gads, man liekas, kaut kā tam līdzīgi. Bet nu tad no jaunā gada līdz sezonas beigām tu nospēlēji Austriju? Jā. Kāds tad bija, nu kāds bija Austrijas basketbola līgas līmenis? Nu tā, labi, tu biji pēc plaušakarsoņa, bet kādu tu atceries, nu, salīdzinot ar tā laika? Normāls Latvijas. Līmenis bija Austrijā. Normāls līmenis? Jā, man bija komandā. Kas tutiskiem zura. Oh, okay. un vēl viens manējais arī tāds lietuviešu izlases spēlētājs. San Peltonē vecvagars spēlēja. Mhm. Nu, tā kā tad izklausās, ka varētu būt, ka tajos laikos tā Austrijas līga iespējams bija labāka nekā viņi ir varbūt šobrīd. Nu, jo, o, es domāju, ka jā. Jo šobrīd tu neredzi nekur kaut kādās pat zemākajos Eiropas turnīros, neredzi Austrijas klubus, redzi kaut kāds Dāņus un tos, bet Austrija ne. Austrija, nē, toreiz arī viņi nebija, bet vienkārši tie spēlētāji tādi kā, nu, vat, gados savākti, jā, tur bija diezgan normāli. Nu, tā kā tagad NBA spēlētāji brauc tu karjeras beigas uz Ķīnu, tad tur tajos laikos varēja uz Bet, un kā tika pieņemts, jo, piemēram, nu, Ainārs Bagātskas plus mīnus tavs vienauts, laikam gada atšķirība jums ir? Jā. Jā, viņš ir 69. Jā? Nē, viņš ir gadu vecāks. Viņš ir 67. Jā. Nu, tad tev pēc tam vēl bija Liepājs Līvu Alus divi gadi, jā? Jā. Un tad būtībā arī beidz karjeru. Jā. Bet, piemēram, Ainārs Bagātskas pēc tam vēl, nu, paturpinājumu, man liekas, viņš Žalgirī tikai kaut kā 2000. Cet. Nu, viņam tā miesa uzbūtāt savādāk. Štievāks viņš var skriet, viņš var mest. Jā, bet kā tev bija, kāpēc tu pieņēmi lēmumu pēc tajā brīdī, kad tu redzēji, ka tur vēl bagīs, vēl tas spēlē, beigt karjeru? Un kā ir vispār pieņemt lēmumus beigt spēlēt basketbolu, kas ir bijusi nu, visu dzīvi? Jā, bet pirmkārt man 30 gadu vecumā uztaisīja disks trūcis operācija mugurā. Un, kā man viens... Tas ir 98. Gads, jā. Jā. Un kā man viens treneris, jo toreiz teicu, nē, es redzēju vēl spēlētāju, kurš pēc 30 gadiem var atjaunoties pēc tādas operācijas. Mm-hmm. Nu, tā arī bija. Jo, nu, pēc tam vairāk nevarēja tā spēlēt, nu, nekādīgi. Nevarēja. Tā kā pirms tam. Traumu vai kaut kā vienkārši sadzīves. to traumu dabūja spēles laikā vai viņa kaut kāda... Ventspilī, jā. Mm-hmm.
Un tad, tad tu, bet to, liep, to Austriju Liepāju vēl tomēr mēģināju, un tad sapratu, ja, kad nav... Ne, nē, nu, spēlēt vairāk nevarēju, jā, nu nekā, nē, nu nevarēju. Es pilnīgi jūtu, kad, nu, nē, nebija variantu. Tos Liepājas laikus vairs kā neizbaudīju to basketbolu tā kā... Nē. Absolūti, nē. Jā, nu vienkārši, jā, tagad, es tagad, tagad man arī interesēja atgriežoties pēc tās sākuma tēmas, tagad jau gan jau kaut kāds 30-gadīgs basketbols pēc tādas operācijas gan jau arī atjaunotos noteikti. Jā, es domāju, ka jā. Pirmkārt, tas nebūtu gadu, tas būtu pusgadu, jā, un tas jau daudz ko nozīmē. Jā, nebūtu jāizlaiž, jā, vesā. Jā. Bet doma kaut ko tālāk ar basketbolu tajā brīdī darīt, es nezinu, kļūt par treneri, par menedžeri, par aģentu, tas nevilināja palikt iekšā? Es jau Liepājā mēģināju, nu, bet nu... Neredzi savī treneri, ja? Nu, nē, nu, paldies, ka viņi man tā arī nepieņēma. Tas tāpēc cītis mums nepiedāvāja. Tā kā... mums iepriekšējā saruna bija ar Renāru Zeltiņu, kuram jā. Karjeras beigas arī bija Liepājā. Arī bija Liepājā un arī nu, pēc traumām. Un viņam, piemēram, piedāvāja Liepāja, tā ka viņu atlaida kā basketbolist. Viņi tā kā, nu, saprotam, ka tev bija traumas. Viņam piedāvāja palikt kā DJM spēles laikā. Tev nepiedāvāja visus kā DJM palikt. Labi, jautājums, ko es gribu uzdot, ir spēlēts... ASK, Brocēni, Ventspils, tas pats Lainers, man liekas, vienu gadu jau tas bija arī Barons, Latvijas izlase, tu varētu nosaukt savu tādu, arī ieskaitot sevi tādu, visi spēka gados, un tev tagad ir jāsaliek top piecinieks ar spēlētājiem, ar kuriem tu esi kopā spēlējis, ar kuriem tev tagad būtu jādodas, nezinu, cīņā, tur Čempionu līgā, Eirokausā, tāds tavs no tiem, ar ko tu esi spēlējis kopā, ar kuriem tu gribētu vēlreiz uzspēlēt četri spēlētāji kopā. Nu, nē, es tā negribu saukt. Tas nebūs attiecībā pret citiem varbūt labi. Okay. Vai nē, nu tā nē. Bet nu labi, tad, tad otrs tāds jautājums par tādiem, labi, es savu, ka tā baigi nesako līdz tagad pēdējos gadus basketbolam, bet pirms tam gan jau ir sakots broči, tie, kas jūs bijāt, kas dominēja Latvijā, labi spēlēja Eiropā, tas sastāvs arī tagad spēka gados jums ieliktu spēlēt mūsdienu basītī, ar, kaut arī ar Armandu Krauliņu, bet arī spēka gados, kurš vēl gatavs trenēt. Kā jums liekas, kā varētu iesties un aiziet mūsdienu basketbolā un tāpat tās cīnīties un spēlēt labi tas broču sastāvs labākajos gados? Tavs domas. Tas jau tāpat tās tā kā izvēja ārā un tev liekas, ka tu vari tagad visu izdarīt ar galvu, jo tu vari, bet ar kājām tu nevari. Es domāju, ka mums tās kājas un tie ķermeņi, nu, varbūt jau, ka viņi nebija tik daudz vājāki toreiz, bet... bet Nu, šodien ir tas basketbols gājis uz priekšu. Nu, tu jūti, jā, kad... Un skaties no televīziju, paskatieties 98. Gadu un paskatieties 2008. Gadu kaut vai, nu. Tad 18. Jau vispār nevar salīdzināt. Nē, nu, jā, nu. Nu, jā. Es noslēdzot vēl savukārt par pretiniekiem. Kas tev ir tas, tas tavs, ir tāds... teiksim, spēlētājs, pret kuru tev visvairāk nepatīk spēlēt. Ja tu zini, ka ja viņš man sēdz, nu tad tur es tur to rekordu teiksim, neuzstādīšu un nebūs. Bija kāds, pret kuru nepatīk? Nē. Patīk? Nē, nu nav. Nu tādas es neatceros. Nu, tu jau uz katru spēli ej tā kā, nu, un tik daudz jau pret vienu spēlētāju arī nav jāspēlē. Nu, cik tev varbūt jāspēlē sezonā, bet divreiz pret vienu. Nē, nu ja tika, nu piemērs, nē, nu bet jā, atceramies kaut kādā, nu pretī bonusos, nu leģendas klīst, pats nekad pret viņu neesmu spēlējis, nu kad ja mums pat vēl joprojām, kad es trenējos jaunas līgā, teica, kad ja sit sodu, tad ir jāsit kā Jānis Laksa sīti. Nu vot Jānis Laksa tiešām bija sīti sodu, tad varēja divas dienas vēl sāpēja roku jūti to sodu. Nu, viņš mācēja to izdarīt, viņš mācēja pareizā brīdī pareizi uzsist, nu, tā kā vajadzēja, nu, tas es domāju, ka tas ir, nu, nu tā, labi. 2 plus 1 varēja pret Jāni Laks iemest, vai tas bija diezgan neiespējams uzdevums? Tas bija diezgan neiespējams. Tā šitās, tu, iztāvēts ir. Basketbolā jā, tā kā nesties, bet... kaut kādiem varbūt rezultātiem sako līdzi, kā tev liekas daudz par to spekulē, kas, kā viņam iet, kā, kādas karjeras nākotnē, kā tev liekas tāds cilvēks ar tādu augumu, kā Kristaps Porziņš, tas nu, visiem latviešu basketbola faniem interesē, tas tavs viedoklis,
kā tu viņam paredzi karjeras attīstību ilgi viņš varēs notrēdēs ar šiem parametriem NBA un spēlēt tik augstā līmenī, jo nu, tagad jau viņš atkal šo zonu izlaiž 20 spēles un tā. Kā tu vispār kādreiz vēti iedomāties tādu cilvēku basketbolā, kurš ir tāda auguma un tā met? Nu, grūts jautājums, bet nē, nu, Kristaps, es domāju, ka lai viņam veicās un lai viņš izdara vēl vairāk un vairāk, protams, lai arī dabū kādu gradzenu varbūt, bet nu jā, nu viss ir atkarīgs no traumām, cik tu esi traumatisks. Mm. Ja viņi pareizi tagad ar mūsdienu metodēm un zālēm un treniņu metodikām, es nezinu, kā tur vēl pateikt, un dakteru gudrībām mācēs sadakterēt, es domāju, ka viņš ļoti daudz vēl parādīs, ļoti labi. Vecums vēl atļauj visu. Viņam vecums visu atļauj. Labi, nu, paldies, ka piekričai sarunē. Atklāji tos 90. Gadu noslēpums dažs. A, jā, bet kādu reizi, kā ir pēc karjeras, nu tagad daudz gadu pagājuši, ir kādu reizi, ka vēl tā, ejot gulēt, tā kā, es gribētos būt 20 gadus apakaļ tā uzspēlēt spēli vēl kādu, vai ir izslēgts pagājis posms un nav tāds? Nu, jau vairāk, nē. Bet nu, kā bija vairāk, uzreiz pēc karjeras? Uzreiz pēc karjeras mēs gājām diezgan ilgi vēl pāris reizes nedēļā, te patās Mežaparka zālē. Tomēr, bet nu tā, draudzīgi paspēlēt basketbolu, ne jau līgā kaut kādā, bet draudzīgi uzspēlēt basketbolu, iet pirtī. Bet sanāca draudzīgi? Nā, tā, jā, es ar to gribēju jautāt, vai tādiem, kas ir bijuši pro džeka augstākajā līmenī, vai viņi var tā vispār draudzīgi uzspēlēt? Ja tas kaut ko citu nozīmē, nekā mums liekas. Man liekas, tie tieši var. Tas gan taisnība, jā. Visgrūtāk, nu jā. Tiem, kur nav nekad bijuši pro, jā. Tiem liekas, ka šis ir tā kā tas, nu, arī... Tagad man... vai nekad jāizcīni, jā. Šis ir medaļa amatērs. Labi, super, paldies, ka piekriti. Un, nu, kas ir labi, neviens ne jums nemeloja. Nu, tava versija par 100 punktu spēli un Gundara Vētras versija ir vienādas. Tā kā, tā kā tā, labi, paldies. Un viss labi, tiekamies citās. Labi, paldies.